Re! Viss ēters ir te! Pēc Latvijas televīzijas redzījumā aizliegtais paņēmiens konstatētajiem pārkāpumiem sociālās korekcijas izglītības iestādē Naukšēni, Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija sāka 13 administratīvo pārkāpumu lietvedības par vardarbību pret bērniem, kopumā pret 9 darbiniekiem. Šo mēnešu laikā skarbi kritizētā sodu sistēma mainīta pret dažādu bonusu sistēmu un ieviesti vēl citi inspektori ieteikumi, kā arī mainījusies daļa darbinieku kolektīva. Par situāciju Naukšēnu lietā vairāk ziņu stāstīt Vitāna Strate. Plašāka uzmanība iestādē, kuras uzdevums ir labot uzvedību un atgriezt nepilngadīgos likuma pārkāpējus normālā dzīvē, pievērsta pēc raidījumiem, ko pērn veidoja aizliegtais paņēmiens. Tajā atklāti tādi pārkāpumi, kā bērnu sodīšana ar ilgām stundām, izolētā karcerī, ko speciālisti nosauca par spīdzināšanu. Tāpat dažādas iespējamas vardarbības epizodes un strikta sodu sistēma. Tā tagad esot aizstāta ar dažādiem labumiem, apmaiņā pret labu uzvedību. Faktiski likvidējot to bezcerīgo situāciju, kad dari, ko darīdams, viss būs slikti, uz to, ka ir vairākas iespējas skolēniem un uzskatāms audzēkņiem un uzskatāms iespējas faktiski saņemt kādas motivācijas papildus lietas, kaut vai tik elementāri, kā TV skatīšanās vakarā un tam līdzīgi. Ja. Šajā situācijā mēs nonācām, un arī es esmu iepriekš paudusi, arī ministrijas neizdarītā mājasdarba dēļ. Kopš skandāla Naukšēnos darbu iestādē uzteikuši 2 darbinieki, bet komandai pievienojušies 4 jauni darbinieki. Visam kolektīvam nodrošinātas apmācības par bērnu tiesību aizsardzības jautājumiem, bet iestādes vadība uz laiku uzticēta atstādinātā direktora vietniecei. Uz Latvijas televīzijas jautājumu, kāpēc kā vietniece viņa nav rīkojusies, lai novērstu pārkāpumus, pašreizējā direktora pienākuma izpildītāja atbild, ka esot strādāts atbilst stīgi tā laika ministru kabineta noteikumiem. Nu, mēs arī centāmies samazināt visus iespējamos, teiksim, namiņā likšanas gadījumus no savas puses, cik mēs varējām, tiek mēs arī īsinājām. Šobrīd šis risinājums ir faktiski vienīgais. Mums kā ministrijai nav iespējas izsludināt atsevišķu konkursu uz vadītāju, lai arī patiešām ir cilvēki, kas būtu gatavi. Tā kā iestādes atstādinātais direktors inspekcijas piemēroto sodu pārsūdzējis, galīgu lēmumu pieņemšana vēl esot atliekama. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.